Optibet hokeja līgas lielo dūžu cīņa Olimps savā laukumā uzņem pagājušās sezonas vicečempionu Kurbanu. Tagad gan vairs ne, un vairs tikai pusminūtes, skaidrs, ka jāvairākumā palikusi laukuma saimniekiem. Un te vārti izdodas Olimpam realizēt vairākumu, un izdodas laukuma saimniekiem izvirzīties vadībā ar 1-0. Tas tiek paveikts mača 7. Minūtē. Bai runs labi piespēl Krišjānim Relikam. Zolmanis bīstams metiens, un Muštukovs tiek ar to galā. Tāda zinām rīcības brīvība ir Olimpa aizsargiem, bet redzam, pie kā tas noved. Bīstams moments un Muštukovs glābi. Izgājiens 2-1, nepaguva atgriezties atpakaļ aizsardzībā svars. Te cīņa vārta priekšā, rīpa nav vēl piespiesta. Un tagad gan tā ir pie Muštukova. Un neizmantots izgājiens 2-1. Egipters. Bīstami vārtu priekšā, vēlreiz Muštukovs apliecina savu meistarību. Punkts viņam arī tātad šajā spēlē, tieši viņš jau vairākumā nogādāja rīpu pie Jeļisējeva. Tagad Jeļisējevs dodas uz priekšu, sako arī metiens, cīņa vārtu priekšā un vārti 2-0. Atkal Olimpa vadošais trīnieks. Jeļisējevs, Galoh un Ciprus, šis te virknējums atkal Birziņš piespēles Zolmanim. Sprūgs gara vārtiem, tur pārtvērta viņa piespēle. Labi, šo situāciju nolasīja Vladislavs Balakuns. Izdevās viņam pārtvērt piespēli. Krišjāns Eliks metiens atver Muštukovs un vārti! Lauris Bajarūns realizē skaidrisko vairāku un samazina. Sprūgs. Arī pa vārdu priekšā pīstams metiens un Muštukovs savā vietā. Vairs tikai 15 sekundes uz noraidīto soliņu jāpavada štālam. Svars. Lūkoja pārsteigt viņš šeit. Viesi dzīvojas pa pretinieku zonu. Labs reids Rancevs līdz pat vārtiem. Vēl jāspēlē 5 minūtes otrajā trešdaļā. Vēlreiz Rancevs līdz pat vārtiem un ripa lido pāri vārtiem aizķerto Muštukovs. Brāncis atpakaļ Gipteram nomaina malu. Bīstams metiens Muštukovs atlēks ir ripa nav piespiesta. Cīņa par to. Cīņa vārtu priekšā. Tur arī pacelt galvenā tiesneša roka. Un tagad atstāja Olimpa zonu. Vēlreiz Ezītis. Un paliek guļam uz ledus gan Ezītis, gan arī Jēkabs ar Eliks nepatīkam sadursme. Galoha Jerofejevs. Metiens vārtī! Skaists metiens augšējā stūrī, realizēts savu vairākums un uzlabojas vēl vairāk savu statistiku ir Muštukovs. Pagājušajā sezonā spēlēja Francijā, pirms tam divas sezonas Anglijā, pirms tam vēl viens gads Francijā, pirms tam divi gadi Dānijā. Zviedrijā arī dzene uzspēlējis tuvāks un tālāks. Ārzemes apbraukājis ir Muštukovs, guļas rīpas ceļā un aptur draudīgu pretinieku uzbrukumu rīpa vārtu priekšā. Par spīti zaudētam iemetienam iegūst rīpu Kurbats. Te bīstams moments sprūgts un pavisam mazliet pietrūks, lai gūtu vārdus Jānis sprūgts. Jeļisējevs. Atkal karavāna izveidojas viņam aiz muguris vairāk. Kurbats spēlētājs sako. Jeļisējevs pat īsti nedomā par vārtu apdraudēšanu. Iegūst sekundes, pēc tam sako piespēli. Un tagad viņu pašu metiens, bet gaužām neprecīzs. Vēl 2 minūtes līdz pamatlaika beigām. Pusminūte līdz beigām. Bīstams moments rīpa vārtu priekšā. Tur Kornīlovam iespēja gūt savus pirmos vārtus sezonā, bet viņš šo te iespēju palaiž vējā. Strāva par rīpu, piespēle atpakaļ. Un līdz ar to šīs mačs ir noslēdzies un sesto uzvaru pēc kārtas izcīna Olimpa.
Olimps, kas savā laukumā rezultātu 3-1 pārspēja Kurbadu un